Ar piemiņas brīdi pie Oskara Kalpaka pieminekļa Visagala kapos un apbalvošanas ceremonijas Esvainas vidusskolā noslēdzies pasākumu cikls Kalpaka Kaus 2020, kurā divu mēnešu garumā skolēni piedalījās dažādās sacensībās un konkursos, ko organizē pulkveža Oskara Kalpaka piemiņas fonds. Pirmai ceturtajai klasē katru gadu un arī šogad bija Mērāna Kalpaka pamatskolā erudīts, dambrete, militārā stafete, patriotiskā dziesma, visi dienas garumā un piedalījās vairāk kā 20 komandas, par ko arī priecājamies. Vēstures konkurss, ierindas skate, militārā stafete, labie darbi, radošās darbnīcas gatavojot piekariņus misijās esošajiem karavīriem un virkne citu aktivitāšu, kam noslēgums Nacionālo bruņoto spēku orķestra pavadībā. Šeit Sasvainē ir redzams nedaudz no konkursa, vēstures konkursa, tad plakāti, ko skolāni veidoja, un arī no patriotiskās dziesmu konkursa plakāti spēki dziesmām. Un notika lielā pateicība, un šoreiz pateicība ir vairāk tiem, kas organizēja un atbalstīja, jo skolāni jau savus uzvaras kausus samaņēma aktivitātes dienā un noteiktajā vietā. Taču bērniem visinteresantākais un aizraujošākais šķiet iespēja nevien apskatīt, bet pat rokās paturēt īstu ieroci vai piemērīt karavīra ekipējumu. Man patīk, ka te visas zemesardze atļauj lietas parādīt un ka atļauj tā kā uzkāpt kaut kur un tā. Tu pamēģini arī kādu ieroci rokā paturēt? Jā. Es paņēmu tādu ierodis, kur šī tāda aizmugure, viņš bija ļoti smags. Es nevaru iedomāties, kāds būtu smags, tad, kad šautu ar patronām. Es biju skatījies visādas mūtenes pa datoru, kas tā nezināju, vai būtu pa īstam tā Latvijā. Ka es to pirmo lecu, es biju domājis, vai es viss maksājies dārgi. Tā, ui! Tad ir interesanti, ja? Jā. Es pirmo reizi šeit esmu atnākusi un es vienreiz biju arī redzējusi karavīrus tikai kaut kur tālāk. Un es pirmo reizi arī turu pistoles un pirmo reizi izbaudu šito vietu. Man te patīk un es gribu tā kā būt pa karavīru. Ļoti labi. Vajag taču, lai jaunatne iepazītu. Dzimtene aizstāv, nu. Kā kas aizstāvēs? Jaunatne. Man jau 73 būs. Mēs esam Zemesardzes 25. Kaimiņu bataljons. Braucam diezgan bieži, rādam, iepazīstinam jauniešus, bērnus ar mūsu ekipējumu, tehniku. Mēģinam raisīt interesi, lai viņi izprot, kas šeit notiek un ko mēs daram. Mēs viņam iedodam bukletiņus, kur ir mūsu kontakti. Un ir reizes, kad atnāk jaunieši pieteikties Zemesardzē vai izrāda lielāku interesi. Kalpaka atceras pasākumu ciklis notiek simtgades dzīvē, jo tikko ir Latvijas valsts simtgade, armijas simtgade nosvināta, un arī šis pasākums ir simtgades zīmē, kad sakam lielu paldies visiem atbalstītājiem, kas šo gadu garumā cenšas, lai jauniešiem būtu šādi pasākumi kā Kalpaka Kaus, mudina mūsu skolotājus. Mācīt bērniem stāstīt par to, cik svarīgi zināt par savu vēsturi. Savukārt jaunieši tas mudina vienoties, būt vienotiem, jo valstī ir vajadzīga vienotība. Kausa redīta Zaube, pateicoties skolotāju nesautīgam darbam, Zemesardzes, Jaunsardzes, Latviešu virsnieku apvienības, pašvaldību un pašvaldībās iekļauto skolu atbalstam, tiek paveikts vērā ņemams darbs, audzinot patriotiskus Latvijas valsts pilsoņus. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.